Jau no 2018. Gada janvāra Daugavpils iedzīvotāji ir iesaistījušies vērienīgā pieaugušo izglītības projektā – nodarbināto personu profesionālās kompetences pilnveide, ko īsteno Valsts izglītības attīstības aģentūra. Tajā ik viens strādājošais vai pašnodarbinātais vecumā no 25 gadiem var paaugstināt savu profesionālo kompetenci un konkurētspēju ar ES fondu un valsts līdzfinansējuma atbalstu. Daugavpils būvniecības tehnikums ir šī projekta sadarbības partneris, un tajā tiek realizētas projekta programmas. Šobrīd Daugavpils būvniecības tehnikumā kopumā mācās 53 pieaugušie, nodarbinātas personas septiņās grupās, septiņās izglītības programmās. Šīs izglītības programmas tika nokomplektētas pirmās kārtas ietvaros, kuras uzņemšana notika rudenī, oktobra mēnesī, un mācības uzsāka janvārī. Piedaloties šī projekta programmās, pieaugušie var ne tikai celt savu esošo kvalifikāciju un iegūt jaunas prasmes, bet arī apgūt citu darba tirgu pieprasītu arodu un pārkvalificēties, jo pilsētā trūkst automehāniķu, mūrnieku, galdnieku, celtnieku, gāzmetinātāju un citu profesiju pārstāvju. 12. Martā ir uzsākta otrā pieteikšanās kārta šajā projektā. Daugavpils būvniecības tehnikums realizēs trīs programmas – būvniecības nozarē, geodēzisko darbu izpildes pamati un geotehnisko izpētes darbu pamati un programmu galdnieki. Šo izglītības programmu īstenošana ir paredzēts uzsākt jūnijā, vasarā, jo tieši nodarbinātām personām, ņemot vērā to, ka viņi strādā, mums ir jānodrošina mācības vai nu pēc darba, vai arī brīvdienās, kā viņiem ir ērti. Lielāko daļu mācību apmaksā ES fondi un valsts. Programmu apguvējiem ir jāmaksā tikai 10%. Šī ir lieliska iespēja, tāpēc, kad nodarbinātas personas līdzfinansē savu apmācību 10% apmērā, bet 90% viņiem sec Valsts izglītības attīstības aģentūras finansētais projekts nodarbināto personu profesionālā pilnveide. Daugavpils būvniecības tehnikums aicina interesantus pieteikties otrās kārtas programmām. To var izdarīt atnākot uz šo mācību iestādi vai aizpildot iesniegumu veidlapu, kurai ir pieejama tehnikuma mājaslapā www.dbt.lv un nosūtīt to apstiprinot ar drošu elektronisko parakstu uz mājaslapā norādīto e-pastu. Ir iespēja griezties Daugavpils būvniecības tehnikumā Jātnieku 87 vai arī zvanot pa tālruni 260-3-0416, jebkuru jautājumu gadījumā. Otrajā kārtā piedāvāto visu mācību un izglītības iestāžu saraksts, kā arī pieteikšanās kārtība, dokumenti un cita praktiska informācija pieejama vietnē www.mācībaspieaugusajiem.lv. Sižetu sagatavoja Domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.